Ekscelences, dāmas un kungi, labrīt. Metrs 76. Man ir liels prieks par šo notikumu. Es zinu no organizatoriem viņu labvēlīgi, labsirdīgos nodomus veidojot šo pasākumu. Demonstrējot, ka ne tikai viens vai daži frīki Latvijā vēlās mainīt izglītības sistēmā daudzas lietas, bet ka tas ir zināms un pat nozīmīgs skaits aktīvi domājošu dažādas organizācijas un jomas pastāvošu pilsoņu, kur vēlās izglītības sistēmā ieviest būtiskas izmaiņas. Vai nu tāpēc, ka ir apnicis tā kā ir, vai tāpēc, ka vēlās saviem bērniem labāku, vai tāpēc, ka citās jomas arī no tā, ka izmainīsies izglītības sistēmā daudz ko iegūs. Tā vai savādāk ir pietiekami skaits cilvēku, kuri gan šeit esot klāt, gan organizējot šo notikumu, pauž atbalstu izmaiņu procesam Latvijas izglītības sistēmā, par ko es varu pateikt tikai lielu paldies. Nu, tas, ka jūs neesat viens, tas, protams, dod ļoti lielu gandarību. Ja nedaudz pārspīlēt, varētu teikt, ka izglītības sistēmas gādīgajās rokās es esmu jau 40 vairāk gadus. Protams, no brīža, kad sāku apmeklēt bērnu dārzu, līdz pat pēdējai dienai šodien dažādās formās un kapacitātēs, ja var tā teikt, tad tiešā darba attiecības man ar izglītības sistēmu ir no 1990. Gada, kad sāku strādāt par skolotāju Ādašu vidusskolā un arī vienlaicīgi Rīgas Franču licejā. Un kopš tā laika izglītības sistēma īsti atlaidus mani nav īsti prom tikai uz pāris gadiem vienu gadu Sibīrī. Arī pēdējā laikā man ir nācies diezgan aktīvi iesaistīties sarunās par to, kas notiek izglītības sistēmā un kas būtu jāmaina. Atceros 2010. Gada agrā pavasarī intensīvās diskusijās vēl Rīgas pilī ar vairākiem desmitiem dažādu jomu speciālistu saistībā ar informācijas tehnoloģiju izmantošanu. Mēs aktīvi diskutējām par mācību saturu, formu un metodēm, veicām pētījumu. Un kāpēc es jums to visu stāstu? Tādēļ, ka šajās diskusijās un arī vēlāk, patiesībā diezgan ātri dažu minūšu laikā lielākā vai mazākā auditorijā var panākt zinām konsensus par to, ka jā, Latvijas izglītības sistēmā izmaiņas ir jāveic. Un tajā nākošajā solī pēc tam, tad kādas tas izmaiņas ir jāveic? Nu, tur sākās pavisam cita tēma. Tur sākās pavisam cita diskusija, kurā nav nemaz tik vienkārši atrast vienotu kopsaucēju. Kvēli uzskatu paudzēji par pilnīgi pretējām lietām var sēdēt blakus un runāt viens otram nu, pretī. No vienas tā paša stāvokļa vai sociālās lomas, vai tie būtu vecāki vai skolotāji, pauž ar vienu to pašu entuziasmu un emocionālo pacēlumu lietas, kas ir pilnīgi pretējas. Piemēram, ir vajadzīga viena mācību grāmata priekšmetā vai nav? Ja? Vaik bērniem sākt mācīties no 6 gadiem skolā vai nevaik? Viens tās pašas sociālas grupas pārstāv paldīs ļoti atšķirīgas viedokļas. Tas patiesībā ir viena no iezīmēm, ar ko es gribēju sākt, un kas varētu būt arī tā tēma manai šīs dienas nelielai runai par to, uz kādiem punktiem mēs varētu meklēt kaut ko vairāk kā tikai konsensus par to, ka izmaiņas ir nepieciešamas. Ja? Kur mēs varētu spērt 2., 3. un 4. soli. Tas ir diezgan būtiski, jo liels cilvēks skaits, kas piekrīt, ka izmaiņas ir vajadzīgas, bet atšķiras jau nākošajā solī, protams, nu, tas nav uzreiz tāds garants, ka nu, būs viss sekmīgi un izdosies. Sākt, protams, es gribētu, un tā arī manā prezentācijā būs daži no slaidiem, kā kolēģi, kādi, kas šajā auditorijā ir, jau ir redzējuši. Un tomēr, manuprāt, ir vērts atkārtot gan tāpēc, ka tā ir mana pārliecība, gan arī tāpēc, ka tas patiešām ir diezgan būtisks apsvērums, ņemot vērā to, par kādas izmaiņas mēs piedāvājam. Viens no tiem apsvērumiem ir ārkārtīgi vienkāršs. Nu, vismaz mana meita, kurai pašlaik ir
4 gadi visdrīzāk mierīgi nodzīvos līdz 2100. Gadam. Tas būs vidējais dzīves ilgums. Tad to, protams, tas, ko viņai mācīs sākumskolā un pamatskolā tūlīt pēc dažiem gadiem, ar domu, ka tas noderēs visai dzīvei, ir ar lielu jautājumu zīmi. Tiešām 2015. un 18. 20. Gadā tas, kas tiks mācīts, tiešām noderēs līdz 2060. 70. Gadam. Padomājiet, tāpat līdzība, kā bērnam, kas būtu piedzimis 1918. Gadā, iemācīt visu to, kas būs nepieciešams arī 1990. 2000. Tā tālāk. Visdrīzāk, ka nē. Tas nozīmē, ka ir uzreiz jau jāatcerās vai jāpaņem prātā tas, ko mēs mācam. Tam acīm redzot, ir šis laika izaicinājums. Par to laika izaicinājumu arī jāmēra, kā un cik daudz un ko mēs daram vai nedaram ar mūsu bērniem skolās. Otrs apsvērums, kas ir tāds kā no sabiedrības viedokļa, ir tas, kur skola atrodas tajā sabiedrības vērtību ķēdē. Kas ir tas, ko skola dod? Darba iemaņas, pilsoniskas iemaņas, sabiedriskas sadzīvošanas iemaņas, spēju būt aktīviem, mobīliem, sazināties ar daudz citu valstu pārstāvjiem un kultūru pārstāvjiem, spēju mainīties, ātri. Šīs ir jautājumi par to, kāda ir skolas vietas, kur notiek mācības, varbūt šajā gadījumā obligāti ēkas, bet vietas, kur notiek mācības, loma vērtību radīšanas ķēdē, kas ir šajā sabiedrībā, kas ir mūsu un arī globālā sabiedrībā. Kā viens tā otrs jautājums ir atvērti, tur ir virkne ar atbildēm, kas tiek sniegtas, ja jūs paši ziniet, vienīgai vienu atbildēm, kas ir diezgan tāda populāra un arī pamatoti populāra, ir tas, ko skolas var izdarīt, ir maksimāli veicināt radošu talantu attīstību bērnos, nedomājot šeit par konkrētām tehniskām iemaņām šajā brīdī, bet par spēju katreiz no jauna mācīties, skatīties lietām savādāk. Ka skola ir sadarbības spēju un iemaņu kalve. Arī tas ir tāds spēju kopums, kas noderēs jebkurā vietā, laikā un situācijā. Tāds kā vispārīgās ir ģeneriskās spējas, ko attīsta skola. Tas varētu būt tas gan atbildi uz jautājumu par ilgo dzīvi, gan arī par to, kur skola atrodas sabiedrības vērtības ķēdes posmā, kurā. Tā ir viena no atbildēm, tā nav vienīgā. Par ko es gribētu ar jums šodien varbūt īsāk runāt, ja būs tik daudz poētiskas lietas, cik tas, ko es kā ministrs 4 mēneši atrodos tagad jau šajā amatā, esmu sapratis. Proti, vismaz vienu lietu esmu sapratis. Proti, sarunas par reformām, un tās ir vairākas, un, protams, tās es arī pieminēšu gan savā uzstāšanās, gan atbildēt uz jautājumiem, ka sarunas par reformām nevedās vai iet grūti, ja nav vienošanās par faktiem. Proti, diskusijas par to, kā labāk organizēt, piemēram, izglītības sistēmas finansēšanas sistēmu, vai diskusijas par to, kāda būtu skolotāja profesionālā loma, tēls un karjeras iespējas, par to, kā ir jābūt organizētam mācību gadam vai mācību saturam. Tās diskusijas ir ļoti apgrūtinātas, ja nav vienošanās par faktiem tādā elementārā līmenī. Un tieši par šiem faktiem dažiem, patiesībā salīdzinoši vienkāršām lietām, es šodien gribēju ar jums padalīties, parādot tos un varbūt minot dažus no maniem komentāriem. Šeit ir vēl viens nepieciešams piezīme, ka šos te faktus un redzēt, grafikus un skaitļus es arī piedāvāju saviem būtiskiem strateģiskiem partneriem, gan skolotājiem, gan skolu vadītāju organizācijām, gan pašvaldības savienībai, gan darba devējiem, mēģinot izveidot tādu kā vienotu atskaites sistēmu un platformu, no kuras tad mēs varētu arī tālāk kopīgi runāt. Un mums šīs diskusijas tad vismaz būtu balstīts uz to, ka mēs visi saprotam to un to. Lūk, par dažām lietām es tad šajā savā uzrunā gribētu redzēt. Bet sāk, protams, ar to, ko es jau minēju, diezgan liels cilvēks skaits jautājot, kā jūs vēlaties. Jūs konkrēti neliekat tur ķīļa vārdu, tad ja vai vispār jūs gribētu izmaiņas. Es domāju, diezgan liels cilvēks skaits teiks, ka jā, noteikti vai gandrīz noteikti vai kopumā jā. Tātad šis atbalsts izmaiņām tādā vispārīgā nozīmē ir, tāpat kā daudz šeit klasē zina arī,
Izglītības iestādes ir vienas no visusticamākajiem iestādēm Latvijā salīdzināt ar pāriem. Tas fons pozitīvais izmaiņām un izmaiņām skolās kā lietām, ko mēs uzticam, ir. Lūk daži no tām lietām, ko, par ko ir bijušas diskusijas un par ko ir vērts varbūt, nu, lai jūs apmēram ziniet, un te kaut kāds pāris no katru no šiem slaidiem tā kā mācības ņemt. Es arī gribētu pateikt, skatu, ka katrs no šiem slaidiem nav nejaušs, katrā no šiem mēs, izglītības zinātnes ministrijā, veiksim izmaiņas, tādēļ, ka tās izraisa nepieciešami veikt izmaiņas. Nu, pirmā lieta, ko jūs, protams, redziet, šādi ir trīs līknes, šī sarkanā līkne ir pedagogu skaits, tātad skaits, cik ir pedagogu Latvijā, tas obligāti automātiski no skolotāja, kā jūs ziniet, ja, bet šajā gadījumā varbūt neiesim šajās detaļās, tas ir skolēnu skaits, ja te vienā pusē ir skolēnu skaita, skala, ja var tā teikt, un otrā pusē tad ir pedagogu vai štata vienību likmju skaits. Ja. Mēs redzam, ka skolēnu skaits diezgan nenovērš un turpina samazināties, un tā arī turpinās samazināties uz priekšu vēl vismaz 10 vai pat 11 gadus, pēc tam būs neliels atkal kāpums, tie ir demogrāfiski. Ir skaidrs, ka pie šīs situācijas te ir divi stāsti, ja, ka arvien lielāk jautājumu būs, ko un kā darīt pedagogiem pie turpinošas skolēnu skaita samazināšanas, un vai šis veids, ja, kādā veidā rēķināt pedagoga darba samaksas, ir tas pats optimālākais. Es domāju, kā vienā tā otrā atbildes ir jāsagatavo, mēs ministrijā noteikti aktualizēsim šo jautājumu šī pavasara laikā par to, kā izveidot jaunu piedāvājumu pedagogu motivācijas sistēmai, kuru ņemtu vērā gan šo skolēnu skaitu samazināšanos, bet ņemtu vienlaicīgi vērā nepieciešamību pārorganizēt pedagogu darba samaksas un motivācijas sistēmu tā, ka tā ļaut izmantot maksimāli šo ļoti būtisko potenciālu, kas mums te ir. Ja citādāk tas vienkārši brutāli novedīs līdz pedagogu skaita samazināšanas, līdz skolēnu skaita samazināšanas. Tas ir, nu, tā kā, ir tā kustība, kurā, ja neko nedarīs, tā viss arī notiksies. Tad, patiesībā, gan izvēl vienīgais, es laikams, ko mēģinu pateikt, vienīgais veids, kā mēs paturam arī finanses sistēmā, ir piedāvāt reformu plānu. Ja? Bez reformu plāna īsti finanses būs grūti diskutēt ar mūsu finanšu ministru par to, kā tas tā ir, kad skolēnu skaita samazinājumam, ja jūs joprojām gribiet to pašu summu paturēt. Es domāju, šeit ir diezgan skarba, vienkārša, bet nu, lakoniska realitāte. Kas ir tie, kas piedalās izglītībā? Tie ir tie paši 200 tūkstoši nedaudz vairāk bērni un jaunieši. Un to cilvēku, to bērnu skaits, kuri ir un kuri, vai pat vienos, kuri ir un kuri nav tā kā piesaistīti, reģistrēti izglītības procesa dalībnieki. Ja? Tas sarkanais gadiem ejot ir to cilvēku skaits, kas nav reģistrēti skolā, bet pēc statistikas pārvaldes datiem ir šajā vecuma grupā, tātad viņiem vajadzētu būt skolā, un tas pats attiec uz no 7 līdz 15 gadu vecuma, nu tas pats pirmā 9. klase, 8. 11. gads, 7674 ir izbraukuši no valsts, un tas ir tas paši pēdējie dati, kas mums ir, un par 3,5 tūkstošiem mums nav informācijas. Šie, protams, ir nu tādi, kuri varbūt vienkārši nav identificējumi, kur viņi vispār ir, nu, pa vieniem zināms, ka viņi bezvēlētas probūtnes ir kaut kur, un šeit nav tajās deklarētajās dzīves vietās. Šie visi dati norāda to, ka joprojām mēs runājam, ka 2011. Gadā, jā, vismaz 7,4% no Latvijas bērniem nav iesaistīti formālā izglītības procesā pie mums. Skaidrs, ka te varbūt dažādi iemesli un tās trajektorijas ir vecāki, kuri vienkārši izbrauc kopā ar bērniem liels skaits, un tie bērni turpina izglītību citās valstīs. Līdz ar to vecāki ir pildi, tos pienākums pret bērniem
ir tādi, kur tas nenotiek, bet dabiski joprojām mums ir šī ir visnotaļ nopietna un akūta problēma, proti nu, 7% un vairāk Latvijas bērni nav Latvijas skolās. Ja? Tas mums tādā vai savādākā veidā būs jāatrisina vai vismaz jāatbild, kuras daļa no tiem mēs varam iesaistīt un kuru nevaram. Trešā tēma, kas ir ļoti aktuāla, un es domāju, ka tas ir kļūst arī aktuāli arī pēdējo mēnešu laikā, diskutējot par voucher sistēmas iespējām, ir tas, kāda ir atšķirība dažādās Latvijas vietās attiecībā uz kopējo valsts un pašvaldību finansējumu dienas skolās. Ja? Šeit gan man uzreiz jāsaka, ka te neiet klāt interešu izglītības un sporta skolu, mākslas un mūzikas skolu naudas, ja? Tas arī, protams, ir daļa, kas ieplūst izglītības sistēmā. Nu, šajā citā veidā tas ir tad, kur saliek kopā valsts un pašvaldības, pedagogu galva un pašvaldību līdzekļi. Un te ir arī, protams, jāsaka piezīme, ka te nav investīcija, naudas iekšā ierēķināts. Bet nu, aina ir apmēram tāda, ka Latvijā vidēji, ja saliek kopā, ja, tad es redzētu valsts un pašvaldību, finansējumu dienas skolās uz skolēnu ir 1377 lati. Valstī kopumā tas ir tas, ka jūs gribiet bez, ja piemēram to visu tagad vienas dienas laikā pārtaisīt uz voucher sistēmu, ja, tad viena voucher summa būtu apmēram 1400 latu. Protams, ja tur pielikt mākslas un mūzikas un sporta skolas, tad būs vairāk, ja to konsolidēt. Bet tas apmēram ir tad orientieris. Bet šīs dienas gan liels atšķirības. Mēs redzam, Liepā ir 924, ja, un mums ir Zemgales reģions, kur ir 1734, gandrīz divas reizes atšķirās finansējums Latvijas ietvaros. Un, protams, tur, kur iet runa jau pa novadiem, tur šīs atšķirības ir vēl lielākas, var aiziet līdz pat 10 reizēm kādreiz. Nu, varbūt ne šis kopējais finansējums, bet, piemēram, šis pašvaldību klāt pieliktais finansējums, ja, mēs te redzam, kur ir tieši pašvaldību finansējums, ja, kur vidējais Latvijā ir 444 lati no pašvaldībām, un ar mazāko akal Liepājā un lielāko Vidzemes reģionā 572. Atšķirība jau ir vismaz trīs reizes, un kā es saku, novados tas varbūt atsevišķi uz bagātākiem un nabagākiem novadiem 5 līdz pat 10 reizes atšķirība tajā, ko pašvaldības var pielikt klāt. Es domāju, ka šis dabiski uzdod jautājums, vai šīs atšķirības finansējumā nodrošina vienādas izglītības iespējas visiem skolēniem, neatkarīgi tā, kur viņi ir piedzimuši un kur viņi vecāki dzīvo. Es domāju, ka nē, kas nozīmē, ka šis jautājums ir risināma lieta, dēļ tā viena, ka mēs nevaram atstāt to ierobežoto, sarūkošo bērnu skaitu potenciālu bez pienācīga vai vismaz līdzvērtīga atbalsta. Šis ir mūsu aprēķini saistībā ar to, cik daudz un kādas ir skolas, kuras pie pašreizējiem finansējuma nosacījumiem nevar, kas tie sliekšņi, pie kuriem principā ir risks, ka tās skaita bērnu ziņā nevarēs izpildīt mācību programmas. Tas nenozīmē, ka tas ir nākotnē un tas ir kāds institucionāls skaitlis, tas ir drīzāk balstīts uz pašreizējiem finansējuma apjomu, kāds pienākās un kāds ir vidējs arī, protams, no pašvaldībām nākošs saskaņā ar skolēnu skaitu. Un te jūs redziet, ka kopumā mēs runājam par, ka sākums skolās novados tas minimālais slieksnis, pēc kura, zem kura jau praktiski grūti iespējams īstenot izglītības programmu izpildīt, 53 pamatskolai pilsētā 104, un vidusskolai pilsētā 134, tie minimālie skaitļi. Ja? Nav kaut kāds viens skaits pavisam, bet, protams, tas, kāda līmeņa skola tā ir. Sākumskola, pamatskola un vidusskola. Kopumā šādu te skolu skaits, kā jūs redziet, ir gandrīz 170, tas ir apmēram, nu, teiksim, 11%, 15-16% no visu skolu skaita. Bērnu skaita ziņā, es atceries, mums ir nedaudz virs 200 tūkstoši, mēs runājam apmēram par 5% bērnu, nu, 16% vienību, kuras ir nelielas. Ja? Šīs arī ir tās, ko mēs varētu dēvēt par mazajām skolām, ja?
lai mums ir apmēram sajūta par mēroga jautājumu. Šīs skolas noteikti nokļūst zem sitiena pat pie pašreizējās finansējuma sistēmas. Tas nozīmē, ka šo situāciju tālāk turpināt nevar bez risinājuma. Tad pilnīgi nepieciešams ir izmaiņas. Tas izmaiņu piedāvājums ir īpaša starpministrija programma, bet par to, ja jūs vēlaties, mēs arī cīkāk atbildēšu būt uz jautājumiem tajā jautājuma sadaļā. Šis ir precizēti dati par noslimotu bērniem, ko IKVD vēl turpina apkopot, bet tie tā kā piekdienu paņemti no karsta kalda vai no karsta katla, tajā, kur viņi ir visu to salikuši. Diezgan apjomīga vecāku un skolēnu aptauja par laiku, ko skolēni tērē nedēļā mājas darbu un skolā pavadītā laika kopā. Bet tiek ņemts ārā interešu izglītības nodarbību laiks un arī profesionālas ievilsku un mākslas mūzikas un sports skolās bērniet, ja? Kas varētu būt līdz pat 12 stundām nedēļā kādreiz. Šis varbūt arī izskaidro, kāpēc sākotnējs cipars, ko es saucu 50, Trīs ir atšķirīgs no šī, jo šeit ir paņemts tikai strikti tas, ko velta skolas darbiem un mājas darbiem. Tas, acīm redzot, ir nu, uztraucoši tīpaši šajos te vecuma grupās, kur tas apjoms patiešām ir diezgan nozīmīgs jā, maziem bērniem 47-49 stundas nedēļā, kad ir pieauguši oficiālā darba nedēļas laika 40 stundas. Ja, teiksim, pieaugušiem 12 klasniekiem 43 stundas, nu šis ir, nu, ir nedaudz, tā kā, nu, tas ir apjomīgi, ne, teiksim tā. Un, lai arī kā tas arī kādam varbūt izskatītos, protams, tas liek domāt un uztraukties par to, kā tiem bērniem sokās. Šis varbūt ir daudz plašāk jau zināms dēļ nu, diskusijas, kas jau noritēja, Taču mēneši agrāk par to, cik te nedēļas mācīt Latvijā mācību gadam, cik jābūt garam salīdzinājums jums ir. Mums ir dažāda pieredze, ja mums ir diezgan ekstrēma pieredze. Dienvidaustrumu Āzijā ar 260 mācību dienām gadā un Mūsijā 175, kas principā ir līdzīgi kā ASV un Kanādā. Un, protams, Kanāda ir viens arī no starptautisko mērījumu līderiem. Daudzajām mūsu partneru valstīm Eiropas Savienībā mācību dienu skaits ir salīdzinoši vai būtiski lielāks nekā mums arī nedēļas ir pat 3 pa 4 vairāk mācību gadā. Protams, tas ir arī jautājums, ja, vai skatāmies iepriekšējo, piemēram, šis kombinācija ar šo ir tas, kas mums apmierina kā tāds siltspējīgs darba noslodzes balanss, vai mums te kaut kas ir jāmaina. Protams, varam arī vai paplašinot vai pagarinot dienu skaitu, nedēļu skaitu gadā, kad mācās, vai kaut ko darot ar mācību saturu, kas ir iekštām stundām. Ja? Tām satura iekštām stundām ir diezgan grūti, jo brīdī, kad jūs uzdodat jautājumu, ko mēs varētu mest ārā, tad parasti viena priekšmeta skolotāji diezgan brīvi rīkojas ar citu priekšmetu skolotāju saturu metot to ārā, bet, jo tas taču nav vajadzīgs. Ja? Bet savukārt par pašiem, jo nu, viss ir vajadzīgs. Tad mēs nonākam pie situācijas, kurā nu, neviens īsti negrib neko, ja saliek kopā mēs tārā, bet parādās vēl virkne ar kandidātiem uz papildinājumiem, kas ir atnākuši, ja gan rīzāk gatavām mācību grāmatām vēl pavirst. Tā ir veselības mācība un tā kā ticības mācība un tad ekonomika. Mums tikai nu, tā nāk grāmata viens pēc otrs virsū. Tas noteikti ir jautājums, kas būs jārisina. Ne? Tāpat palikt vien, tas nevarēs. Kā jūs nojaušat, tā manu slaidu būtība ir teikt, nu, šādi diezvai mēs varēsim turpināt, mums būs jāpieņem lēmumi uz vienu vai uz otru pusi jākustās. Ja? Šis ir pedagogu stundu skaits nedēļā. Tas gan vēl tiek precizēts, jo tāpēc, ka tā ir patiesībā nesen veikta Zibens aptauja, skolotājs.lv, kur skolotāji noslodze 55 stundas nedēļā, kā jūs redziet, tiek sadalīts 38 tiešais darbs ar skolniekiem, otrā kategorija sagatavošanās stundām ir 15%, mājas darba labošana 12%. Tas noteikti arī dzene ir diezgan liels apjoms,
ja mēs runājam par 40 stundu darba nedēļu, ko mēs varētu apmaksāt, un kas būtu normāli, ka tā varētu tikt organizēta, ir gan darbs, gan arī apmaksa, tad 55 stundas ir atkal nu, drusku pa daudz. Šī te visa rezultātā, vai ne? Mēs, protams, varētu sagaidīt pie tādas diezgan lielas un apjomīgas iespringšanas, ko dar bērni un, jā, un skolotāji, nu, labs rezultātus, nu, piemēram, tajos pārbaudījumos, ko bērni veic un kur mēs varam salīdzināt ar citu valstu līmeni. Šeit ir PISA's kompetences līmeņi, Latvija iezīmēta 2023. 2026. 9. Gads, ja, zaļā krāsā zilā ir Igaunija un oranžā ir Somija. Un, protams, mēs joprojām varam skatīties tikai uz, kā uz savus nākotnes mērķi, ja sasniegt mūsu kolēģi Somu rezultāts, ja, kas 4. un 5. 6. Līmeni rāda starp 10 un 25% no visiem, ja, kur mēs būtiski atpaliekam visos savus rādītājos. Pie tam nu, nevar teikt, ka mums ir tāda, nu, ir zinām uzlabojumi vērojami, bet tie, ka te varētu būt stabili, diez vai mēs par to varētu runāt. Protams, mēs esam daudz labāki pirmajā un otrajā līmenī. Ja? Tur mēs esam labāki. Tur no mums var pamācīties. Matemātikas kompetence. Nu, re, nu, nekas tā fundamentāli nemainās. Nu, teiksim, šie dati, protams, ietver, ja, tur kāds matemātikas kompetence. Mums arī redzam, ka 4., 5. Un 6. Līmenī mums joprojām ir, nu, drusku vairāk par 5. Daļu no mūsu bērniem. Otrajā un trešajā līmenī savukārt tā lielākā puse, ja? 4. Un 5. Līmenī tāda 20% un otrajā un trešajā drusku vairāk par pusi. Nu, tas ir apmēram tas izpildījuma līmenis, kas pašlaik, nu, pašlaik pēdējā PISA dati 9. Gads, ja, tad pašlaik, bet drīz jau atkal būs jaunie, un tad jau mēs redzēsim, pašlaik, nu, labi, mēs varētu teikt, nu, tas arī, piemēram, par dabas zinātņu rādītājiem, ja, kurā, nu, tie līmeņi, ja, paskatoties, ja, matemātikā, tad tie 20% dabas zinātnēs, tad, nu, tā, ja, pavisam, kaut kā ne tā, ja. Arī nekas, nu, pārsteidzošas pošs, bet mēs varētu pateikt, nu, labi, tie starptautiskie salīdzinājumi, kā mums pašiem iekšējiet, un te ir mēģinājums apkopot skolēnu sniegums matemātikā 3., 6. un 9. Klasei, un pēc tam balēm, ko tad mēs dodam, ja, tad 8 balles, atgādināšu Latvijai, ir laba atzīme, ja, un 4 balles ir sekmīga, bet nu, pēdējā sekmīgā atzīme, ja, un tad mēs varam redzēt, ka te ir gadi 10. 11. Te ir tie skolēnu skaiti, kādi mums tur ir, un kurā nu, tajā klašu grupā, un mēs redzam, ka piemēram 9. Klasē matemātiku 8 balles un vairāk, 15% no visiem bērniem. 6. Klasē 8 balles un vairāk 25, 3. Klasē 46 gadrīz. Ja? Līdzīga dinamika 10. Gadā. Ja? Nu, kāpēc mēs ielikām 11. Tā bija tāds sarunas par to, ka ir tie eksāmeni bijuši grūti. Un zem 4 balēm ir otrādi, vai ne? Mums ir pieaudzis smuki tā skaits. 8 samazinājies, pieaudzis. Acīm redzot, nu, man kā ministram, kas skatās uz šiem rezultātiem, nenoliedzam jāsacina, ka tie nav tie paši spožākie, ja, tie radītāji. Nu, nav. Tādi, par kuriem es varētu tā iet un visiem rādīt un pateikt, redz, kur ir mūsu izglītības sasniegumi. Man ir grūti kaut ko. Es varu kaut ko izdomāt. Ziniet, tāpēc esmu mācījies augstskolas, lai visu ko izdomāt. Ja? Bet es nevaru izdomāt šito te kā izcils Latvijas izglītības sistēmas sasniegumus. Nu, citiet man nost, es nevaru. Varbūt kāds cits varēs, ja nosatīsiet mani, atnāks. Un tad man jāsāk secināt. Ja? Cilvēki pārstrādājas. Ir tie bērni, ir tie skolotāji pārstrādājis. Un neatmaksā viņiem to darbu. Tad kāda vēlna pēc? Ja? Atvainojiet par izteicienu. Tas nozīmē, ka te kaut kas ir jārisinē. Te klasiska suboptimāla situācija. Visi strādā, un daudz strādā, un pārstrādājis, bet rezultāti nav to izcilākie. K-
kāpēc nepieciešams pārmaiņas izglītībā. Varbūt ir kādam, nu es nezinu, varbūt man kādam radās sajūta, ka ir nepieciešams pārmaiņas. Man viņi tā nostiprinās. Okay. Kas ir vēl tie? Nu, kas ir vēl, protams, tie pārmaiņu veicēji? Ir skaidrs, ka tā ir nevis tikai no to skaita samazinājumi, bet kur viņi dzīvo. Sveicam, piemēram, profesionālām izglītības iestādēm skatu tur visu laiku sistemātiski parādās ar viņu lielāks un lielāks pašreizajā skolu vietu skaits, kas nebūs nepieciešams dēļ tā, ka bērnu skaits reģionos attiecīgās grupās samazinās. Pats iet runa par to, kas ir diezgan aktīva, un tā virkne demogrāfisko tendenci, ne jau tikai tas skaits, kas liek pārdomāt to, kā skolas sistēma strādā. Protams, tas, ka mums to līdzekļu no zila gaisa arī neradīsies nekur. Pat pie mērenas ekonomiskās izaugsmas kāda varētu būt, gan saistībā ar Latvijas kļūšanu eirozonā, vai tur nebūs nekādu kataklizmu, arī tad to finanšu līdzekļu jau fundamentāli un būtiski vairāk nepaliks. Mums būs jārieķinās apmēram ar tiem pašiem līdzekļiem, kas tagad no nelielu pieaugumu. Es skaidrs, ka ekonomikas struktūra mainās un pieprasa citas iemaņas un spējas, tādas, ko mēs paši un kur vēl mūsu vecāki nezināja, ka tādas ir jāapgrūst vai ka tādas vajadzēs skolas laikā. Un dabiski tās ir tehnoloģija attīstība, kura ir tik strāva un tik mainīga, ka tas ietekmē gan to, kā tiek pasniegts, gan to, kā bērni un jaunieši sazinās savstarpēji un pasaulē arī ar skolotājiem. Tur visu laiku jātiek līdzi citādāk atpaliks, tā kā neņems vairs nopietni un pierē. Šīs izmaiņas ir tik fundamentālas, ka notiek pat tradicionālākajās, līdz šim ierasti klasiskajās jomās, kā piemēram lauksaimniecība, ja, kur es esmu atkārtot jau to rādījis, ja, no lauku saimniecības pāriet uz stāvu saimniecību, protams, stāvos audzējot lauksaimniecības produkciju, kas, protams, prasa pilnīgi citas kompetences no cilvēkiem, kas strādā lauksaimniecībā. Kas ir tās lietas, kas varbūt liecina, ka no vienas puses mums vajadzētu no tā kā ņemt vērā šo, un otras varbūt kaut kādā veidā sākt atbrīvoties vai neuzsvērt šo kā prioritāti, vai ne? Tiez vai kāds nopietni var sākt piedāvāt gatavas darba mācību zināšanu receptes, kas spēs atrisināt problēmas tikai plašā spektrā un ilgāku laiku. Diez vai mēs varam uzturēt darbā laika neefektīvu izmantošanu, ņemot vērā to apjomu, ko bērniem tā vai savādāk nāksies apgūt un nākās apgūt. Diez vai pareiza runāšana un pareiza rakstīšana ir tas, galvenais vai tas principiāli svarīgākais, kas mācību procesā jāuzsver. Un tāpat arī kļūdīšanās, nu, tāda sankcionēšana, bailes no pārmaiņā vai mainīšanas vai bailes riskēt mainīties un tad justies pēc tam sodītam. Un tā visam būtu tā kā lēnā garā jāpaļiek ar mazāk un mazāk nozīmīgam. Tās pašas šīs lietas, kas saistās ar konkurenci, kura bērni mācās, konkurēt, kur viņi mācās izveidot sava darba, savas dzīves filozofiju, domāt par savu dzīvi, plānot savu dzīvi, ieviest jauninājumus, kamēr viņi mācās un aug. Nu, tās visas lietām tam vajadzētu būt arī vairāk un vairāk klātesoši. Ja? Es vienkārši pāriešu pāri varbūt uz to, kādās metaforās mēs varam domāt par nu, to skolas ir mācību procesu ietvaru. Diezgan skaidrs, ka šīs prasības gan par kontekstuālu izglītību, gan par sadarbības spējām, gan par radošumu, gan par iedrošināšanu kļūdīties un eksperimentēt. Tas patīcība man nebūs, tas vārdos skan pareizi. Bet mazam bērnam, tāpat, nu, ko jūs ziniet, tas visi vecāki, iedrošināt kļūdīties nozīmē, nu, patiesībā ļaut daudz ko darīt arī tādu, kas, nu, var kaut kādā ziņā pat kaitēt tam bērnam. Viņš var nokrist, sasisties, ja? Ne tur iebāst pirkstus, ja? Mēli iebāst ne tur. Nu, un tas ir daļa no tas spēt izturēt to, ka mēs pieļaujam, ka viņi apdedzinās arī, ja kaut kas, tā viņi mācās, tā viņi saprot to realitāti. Un tas, protams, gan vecākiem, gan skolotājiem prasa nervus, uzdrīkstēšanos un atbildību. Ja, daudzās nozīmēs. Ja. Bet, nu labi, tas tā kā nav tikai vienkārši pasakāms, tas patiešām ir diezgan nopietnas arī psiholoģiskas pārmaiņas, kas ir nepieciešams gan vecākiem un bērniem. Ja. Tā, nu, protams, vēl arī tas, ka ja skolotājs vai pedagogs bērnam ļauj eksperimentēt, tur jābūt otrā pusē vecākam, kas nesaka, kas tas pa stulbu mājas darbu. Ne? Manā laikā tā nebija.
Ja? Manā laikā viss bija skaidrs. Ja? Tad, tas arī, protams, tur ir vēl. Tu jau nevar noregulēt to pusi, ja vecāks sankcionē un bērnu priekšā skolotāju par idiotu saukā to, kurš mēģina ļaut eksperimentēt, būt radošam. Tā kā tā ir diezgan plaša tēma lauks un nav saistīts tikai to, ka skolotāji līdz tā nedara. Tur jau otrā pusē ir vecāki arī, kas pieprasa vienu grāmatu, vienu metodi, visiem viss skaidrs, un manā laikā tā nebija. Ja? Bet nu, neviena otra īsti armija vairs nepieprasa skolā. Ja? Svilps celies, jūs atceraties mūzikas skaņas, ja? Tur von Traps ar svilpīti un septiņi bērni rindiņā, diez vai tas ir nu, tas modelis skolai, ko tur kādi nu, tā cilvēkiem tā iet pie sirds. Diez vai arī priekšstats pa fabriku. Ja, kā tur viņi ienāk 8:00 no rīta, strādā katrs pie savu darba galda, ir tas, kā mēs iedomājamies. Ja. Es zinu, ka man ir dažas minūtes. Tas varbūt jau kaut kas tāds liekas, jā, automatizēt rūpnīcu. Tur, kur ir daži cilvēki, kuri ļoti labi zina savu jomu, un tur tad var nu, tiksim, vadīt mašīnas. Ja. Tas vēl varētu būt pieņemams modelis, nu kaut kādu konsensu. Un šitas ir ļoti patīkams, bet izaicinošs modelis. Proti skola kā vieta, kurā skolotājs, ja, dārznieks, sameklē katram bērnam savu vietu zem saulītes un savu pieju tā, lai viņš vai viņu uzplauks tā, kā viņam tas viss tā kā labāk piederās pie viņa talanta un attīstības. Ja. Vienam tas ir saulītē un ar daudz ūdeni, citām varbūt piekalnītē un mazāk ūdens, kādam varbūt ēnā, un to zina skolotājs. Kā kuram dažādi pieiet, ja? Un kā kurš dažādi izplaukst, un tas, ka viņi visi nav vienādas tur ja, frēzijas, ja? Ja, bet katram ir nu, sava vieta, un katrs ir savas zietas. Protams, tas ir ļoti intelektuāli un emocionāli pievilcīga metafora, bet šis pasākums, kā jūs zināt, ir nenormāli dārgs. Ja? Nu, šāds te piegājiens, kur katrs uzplaukst, ir ārkārtīgi dārgs. Protams, var darīt šo, ja? Tātad iedot katram rokā kaut kādu praktisku lietu un veidot no viņiem komandas un ar komandas to pieju mācīt daudz ko. Ka tā kā to dara sporta treneri, skolotājs tātad nav dārznieks, bet ir treneris sporta. Un varbūt arī ar svilpīti, ja? bet nu, tā kā atbalstoši un katram pieejuši un pasakot, tu dari tā, tu dari šitā skrien, tev vajadzētu pieliekties, tev vajadzētu varbūt vairāk būt par aizsargu. Tev vajadzētu vairāk tā kā uzbrukumā, tas arī tāds, nu, pieeja. Vai varbūt, nu, mākslas darbnīca, ziniet, kāds pamostās, kad var atnāk viens 11, otrs 2, ja, bet tur vienmēr ir nu, guru, ja, kas pateiks, nu, šodien tu uzzīmēsi kluso dabu, ja, tur, nu, labi, te nesanāk, nu, tad zīmē klaunus, nu, vai arī kaut ko lipini. Un tur tas process izskatās no malas diezgan haotisks, bet kopā cilvēki un bērni jūtas ļoti motivēti, jo viņi dara to, kas viņiem patīk. Ja? Viņi dara reāli to, kas viņiem patīk, tādā veidā mācoties. Arī šis, protams, nav lēts, un priekš IKVD ārkārtīgi izaicinošs. Ja? Ārkārtīgi izaicinošs mācīšanās veids, ja? Jo tur to nevarēs kaut kā tā vienkārši pārdot gan sabiedrībai, gan publikai. Ja? Tad, Jaunietis saka, kāpēc bērns, ja vecāks prasa, kāpēc tu neesi skolā, ka man tāda skola, kad ceļos, tad eju. Tas ir izaicinoši, ja? Katrs no šiem ir salīdzinoši izaicinoši. Šis viss vienkāršākais, saprotams, ja? Viss no rīta, zin pie vietas, ir seržants, ja? Ja, tur ir noteikts fiksētas stundas, sodi, par ko, kar to, solis tur, viss ir skaidrs, ja? Visiem viss ir skaidrs, IKVD vispār nav jāprādās. Atnāk tikai uz laukumu paskatās. Šitas ir nu, tādā vietējiem uzņēmējiem ļoti labi. Ja? Cilvēki iemācās parkā. Šitas varbūt jau globāliem uzņēmējiem ļoti labi. Nu, šis ir dārgs, tas ir tik dārgiem tautām. Šitas mums tā kā darētu. Ja? Nu, šitas ļoti izaicinošs. Bet kaut kas tajā visā būs mums jāsameklē. Pēdējā divas slaidas beid. Un tas, manuprāt, ir, nu, tas ir, šajā gadījumā es gribu vienkārši tikai nofiksēt situāciju un, protams, uzlikt arī kaut kādu jautājumu. Ziniet, ka ir tāda lieta, ko varu taisīt kā autora programmas izglītībā, kas netiek ņemts no IZM piedāvātiem viss izstrādātajiem mācību priekšmetiem. Un tas ir vienkārši sadalījums, cik daudz iestādēs, izglītības iestādēs un cik daudz pedagogi izmanto
savas un cik daudz IZM paraugu programmas, visas mācību priekšmetu paraugu programmas. 12. Gada dati no IKVD, jūs redziet, 91. Iestādē tiek iztenots IZM paraugu programmas un 9% autoru programmas, 97% pedagogu izmanto visas un 3% izmanto mācību priekšmetu autoru programmas. Skaidrs, ka mums būtu vēlams palielināt gan šo skaitu. To es ļem nopietni, to mēs arī cenu veicināsim ar dažādiem instrumentiem šo lietu. Un pēdējais laiks, un tad es arī savu jau pārsniegto laiku atļauju no piedošanu, ka viņš man piedos to beigšu. Tas ir nekāds cits, ne iedzīvotāji, nekādi tur no malas vai kaut kādi dīvaini, bet paši skolotāji, pedagogi, hospitētāji, novērtējot, kādas pedagogu prasmes mācību stundās, teiksim, ir izteiktas. Ja? Zaļajā krāsā tās ir tās, ko hospitētāji ir atzīmējuši, kā visizteiktākās pedagogu prasmes, novērojot konkrētu hospitēto stundu laikā darbu. Ja? Tātad, droši var teikt, mēs varētu teikt, ka pieres novērojumā, es nezinu, partneru līdz profesionāļu novērojumā. Jā, vislabāk Latvijas skolotāji raksturo prasmi atspūgļot individuālu pieeja darbā skolēniem, izpratni par skolēnu mācības sasniegumu vērtēšanas procesu un prasmi beidot un nodrošināt labvēlīgu darbu vidi. Savukārt, izteikti mazāk, tā ir prasmi beidot un nodrošināt starp priekšmetu saikni, prasmi sniegt skolēniem atgriezinisko saiti par viņu izaugsmi, atgriezinisko saiti par to, kā jums iet, prasmi rosināt pašvērtējumus, savstarpējiem novērtējumiem un prasmē organizēt skolēnu sadarbību. Arī ir diezgan skaidrs, ka šīs iemaņas ir tās, kuras pedagogos, kas ir centrālais spēlētājs, skaidrs, ka skolas arī būs, ir visnotaļ attīstāmi. Atvainojieties, visi jums nevar izstādīt, bet liels paldies par jūsu uzmanību. Cintra Bungs, mans jautājums ir ļoti specifisks, un tas ir par tiem datiem, kur parāda skolēnu sekmes dažādos vērtējumos, piemēram, matemātikas un lasīt prasmē. Un specifiski par matemātiku, kad es mēģināju sarēķināt tās procentus, kas parādās ar ballēm, kur bija atzīmēts, tur izskatījās, ka 9. Klasē puse no skolēniem varētu būt bijuši nesekmīgi, respektīvi viņa atzīmes būtu zem 4. Vai tā, vai es to pareizi sapratu? Jā, viens no tiem, jā, droši vien. Nē, tas nav tas? Nē, tas nav tas. Jā. Nākamais jautājums, ja jūs varētu pacelt. Okay. Kaut kur tev var, jā. Šis, jā? Jā. Saskaitiet apakšā tos cipars, kas ir. Ā. 14. 14. Nē, tad es esmu pārskatījis, jā. 10. Ah, labi, paldies. Paldies, nostaidot. Nākamais jautājums. Jums bija nākamais jautājums. Tur augšā. Andrus Priekuls, Rīgas valsts 3. Gimnāzija direktors. Es gribēju jautāt par vēl vienu slaidu, kur jūs salīdzinājāt tos faktus par mācību ilgumu. Un tur ir īstenībā, vai ir korekts salīdzināt tādā veidā, tur ar citām valstīm, kad nav parādīts, pret ko jūs salīdzināt. Jo redziet, ja mēs salīdzinām, kāpēc tāds jautājums, ja mēs salīdzinām to ilgumu, cik mēs mācamies, tad ir svarīgi droši vien atskaits punkts, ir kaut kāda stunda, vai ne, cik ilgi skolotājs ar skolēnu ir saskarsmē. Un šeit jūs rādat dienas, un tās dienas var būt dažādi garuma dienas. Nu, pieņemsim, mēs zinām, ka Anglijā mācās atvaino 5 stundas, vai ne, teiksim, pilnas stundas, un kaut kur citur citādāk, ja. Es gribēju jautāt, vai tas ir korekts salīdzinājums, un te var izdarīt korekts secinājums par to. Mēs izmantojam meridīces salīdzinājumu, līdz ar to, protams, tā ir salīdzinājuma
svaru jautājums tad aiziet uz šie visu Eiropas izglītības datu vācēju un publiskotāju pleciem. Ja, viņi tad izmanto šo te lietu. Bet, jūs ziniet, arī Eirdīces salīdzinājumos var redzēt, kas man ir kā citos laidos, kuros ir pa priekšmetiem un noteikti stundas sadalīts, cik daudz kurus priekšmetus, kurās klasēs, kurās vecuma grupās pasniedz. Un tad, protams, tad to var redzēt vēl detalizētāk. Jums ir taisnība šie tādi agregāti dati, kuri neparāda, tur, cik dienā viņa stundas mācās, un arī dzen kādu priekšmetus jāmācās. Es domāju, zināmu priekšstatu par atšķirībām jau tas rada, vai ne? Taču ir skaidrs, ka tajā brīdī tad ir jārokās drusku dziļāk un jāizņem benchmarki un jāpaskaita tās stundas, jums ir taisnība. Bet arī tad, nu, dabiski ir nākušais jautājums un tā tālāk, nu, tie nav paņemti un eridītas skaisti vienkārši salīdzinājumu uzlikt un uzdot jautājumus. Varbūt komentāram es šajā gadījumā gribētu atsaukties uz nelielu sarunu, kas man bija Igaunijas izglītības ministru pāris mēnešu atpakaļ pirms Ziemassvētkiem, kurā mēs runājam tieši par to mācību gadu garumu jautājumu. Viņš minēja, ka viņi ministrijā ir diezgan pārliecināti viņu programmas, kas ir arī tāpat kā mums uz 35 nedēļām, fiziski nav iespējams īstenot 35 nedēļās, jo gan bērni, gan skolotāji slimo un ir visādi citi ekstra noteikumi. Tur viņu vidēji sanāk 37 nedēļas, kur ietvaros tās 35 nedēļu programmas ir īstenot. Viņi pilnīgi saprot, ka, lai būtu faktiem atbilstoša situācija, vajadzētu mācību gadām būt vismaz par 2 nedēļām garākam. Ja? Bet viņi neuzdrošinās to darīt, un viņi gaida, kamēr mēs to izdarīsim. Un tad viņi tā klusi aiz mums. Un, tiksim, vienkārši tā, nu, viņiem tāds uztraukums, ka viņi dabūs skolotājs ielās, un viņi jau tāpat viņus dabūja. Un tad viņi tā kā, bet viņi tā pārliecība iekšējā ministrijā, kā viņš saka, ir pilnīgi skaidrs, ka mums ir 37 nedēļu programma, faktiski, kas tiek saspiesta 35 nedēļās, kas ir arī daļa no tās nu, pārslodzes vai arī kaut kādas paviršības. Ka tā izpratne par to, ka tad, tur tāds, pat pie šī pašreizējā ir tāds nesamērīgums attiecībā uz to, ko programma prasa dienu un nedēļu ziņā, ka tā sajūta ir arī mūsu kaimiņiem, ja, kas darbojas pēc līdzīgi. Nu, un mēs ar Robertu tagad cīnāmies par mikrofonu. Bet jautājums skaidri pierāda to, ko ministra kungs sākumā teica, ka nav vienošanās nozares iekšienē par faktiem. Un faktiski, un tas varbūt nav labs vārds teikt faktiski par faktiem, bet varbūt nozares iekšienē vajadzētu pateikt, ka kurš ir tas datums, kad mēs vienojamies un kad ejam uz priekšu, jo šis tā turpinās, tad faktiski progress nav iespējams. Salber kungs, dakter, ja jūs varētu apskatīties un klausoties šos jautājumus, paturēt to prātā un iespējams savus uzstāšanas reizē arī komentēt, jo es zinu, ka jūsu uzstāšanās ir ļoti līdzīga par šiem pašiem jautājumiem. Nākamais jautājums bija Mārtiņam. Jā, Mārtiņš Martinsons iemaldījies te nejauši trīs bērnu tēvs, kuri mācās skolā. Kaut gan daudz man zina un esmu... Trīs bērnu tēvs un neesmu iemaldījies. Nē, es te nejauši šodien iemaldījos, jo daudz zina, ka es esmu saistīts ar skolām un mācību procesu un strādāju ar skolotājiem. Man ir tāds jautājums, vai ir kaut kādā veidā kaut kāda grupa, kas ir izvirzīta, kas strādā pie tā, kas tad būtu ideālā skola, uz kuru mēs ejam. Ir kaut kāds mērķis, kur mēs gribam būt, jo mēs runājam par programmām, par laikiem, par noslodzi, bet uz ko mēs ejam kopumā, kas ir tas mērķis, jo mēs kaut ko raustam un dalām, bet vai ir kopumā. Un es kā vecāks gribētu redzēt, kas tad ir nākotnes ideālā skola, kurā droši vien ir iesaistīti daudz, bet vai tas notiek? Tīri organizatoriski ministrijas ietvaros ir darba grupa, kas strādā par vispārīgās izglītības jautājumu, mācības saturu un procesu organizācijas. Zinu, ka vismaz es redzēju divi cilvēki no šīs grupas ir šeit, ja, varbūt pat vairāk. Pat trīs, varbūt pat vairāk. Viņam uzdevums patiesībā ir noformulēt šādu piedāvājumu, kas būtu, nu, ja ne ideālais, tad optimālais, mācību organizācijas satura, metožu, procesu un formas piedāvājums. Ja? Laika termiņš es gribēju, kā sāsgudnējis nolīdz martu, es nezinu, vai paspējas pa martu, bet es ļoti ceru, ka tas piedāvājums patiesībā ir tā kā coming un, nu, latviešu valodā
sakot, jā, nu, mēnesis pēc otras un tam vismaz piedāvājumi vajadzētu būt. Tas, ka ir veikti ir iepriekšējos gados dažāda veida aptaujas iedzīvotāju vecāku un skolēnu vidū par to, kā viņi iedomājas ideālu skolu. Tas arī, manuprāt, tas ir publiski pieejams. Es atceros pagājušajā gadu konferencē, kas bija Valmierā, martā, 20. Datumiem tika prezentēts arī iedzīvotāju redzējumā ideālais skolas, ko nozīmē ideālas skolas maz elementi. Tā kā darbs te notiek, bet no organizatoriskā viedokļa ministrijas ietvaros ir formāli izveidota neliela, diezgan regulāri strādājoša darbgrupa. Vakardien, man liekas, viņam arī bija tikšanās, viņa regulārā tā iknedēļas. Viņam vajadzētu nākt lai ar šo piedāvājumu, ko tad varēs pēc tam ķidāt, lamāt, kritizēt, bet vismaz būs nu, pirmā versija, kas tas tāds ir. Jā. Man tikai vien piebilda, nu, zinot, kā rodās inovācijas, tad, ja prasa cilvēkiem, ko jums liekas, viņi pasaka to, ko viņi zina. Un viņi jā, nu, ir, jā, nevar radīt jā. Neko jaunu, jo viņi balstās uz to, nu, ko viņi zina. Un jā, jā. Tā ir tā Paldies, problēma. Mārtiņ. Ja jūs varētu pacelt roku, kas ir tajā grupā, jo tā pievienotā vērtība šim ir, ka dažādi cilvēki no sabiedrības arī varētu ar jums aiziet un neformāli parunāt starprīdī, ja pusdienu laikā. Nākamais jautājums, Miķela, lūdzu. Miķels Silans, ja es pareizi saprotu, tad šo programmu vienalga, ko tie izstrādās nākotnē, tā būs uz skolotāju pleciem. Jā. Un man, es nepamanīju ministra kunga prezentācijā pārāk daudz datus par, kā skolotāju situācija šodien attiecībā uz tālāku attīstību pēc viņu izglītības beigšanas, angliski to dažreiz sauc par professional development. Un man interesētu zināt, kāda statistika ir pieejama, cik stundas vai cik konferences, nu kaut kādi dati ir pieejami un izmantoti starp skolotājiem Latvijā līdz šim. Mm-hmm. Paldies. Jums aizmugurē, precīzi pagriežoties, 180 grādu, sēž Evī Papule. Viņi jums izstāstīs, varbūt arī publiski varēs pastāstīt, jo viņi tur to projektu, kas visu laiku saistījās ar skolotāju profesionālu tālāk izglītības iespējām. Tā kā viņi ir tūkstošo skolotāju dati, ko viņi ir mācījušies, cik daudz, pa kurām jomām, kuru kategoriju skolotāju. Atvainojot, ka es to neparādīju, protams, ir vēl virkni daudziem, bet ir diezgan, nu, paniekas pat publiski, jūs varētu Evī pat pateikt, kur ir publiski pieejami, tā informācija, kas ir par skolotāju tālāk izglītību profesionālo kvalifikāciju un tam līdzīgi, vai ne? Ka tā kā tur ir precīzi. Man gan jāsaka, ir viena lieta, kas man, ko es gribētu ar disklē, nu, ar noklusējumu pateikt, tā saka, jā, Latvijas šaugā. Šīs nedēļas sarunā izglītības un zinātnes ministrijā, kolēģi, kas seko, cik jaunieši pabeidz studijas augstākais mācību iestādēs pedagoģijā un cik no viņiem nonāk skolā, tika nosaukt šokējošs fakts, ka pagājuši gadu skolā nonākuši, nu, jaunu, tā teikt, svaigi, 7 cilvēki no beidzējiem, no kaut kāda 1000, nu, kaut kas šokējošs tas bija, es jums nevaru, bet iet runa par 7 jauniem, kas sākuši 1. Septembrī darbu, protams, tur ir cilvēki, kas jau mācību laikā strādā. Ja, tur tas nav tik traki. Dabiski, tur ir varbūt 10, iespējams pat 100, kas kamēr mācās jau ir uzsākuši darbu skolās. Bet tā, ka pabeidz un aiziet uz skolu 7 pagājušā gada. Pretstatā, es saprotu, 100, ja ne pat 1000, kas absolvē. Ja? Es domāju, ka šis punkts ir jāskata, jo, ja tas tā ir, mēs tiešām pievērsīsim, paskatīsimies ļoti detalizēti, tā arī tas nav riktīgi, ka ir milzīgi resursi, kad tiek tērēti, vienalga, nu, kā apmaksāti, un efekts ir šāds, ja, tad nu, galīgi ir... Un ministram nav jākliet šajā gadījumā, bet šeit ir prese, kas šo varētu izkliet sabiedrīs. Es vēlreiz saku, noklusējums, tie nav validēti fakti, tas ir vienkārši pirmie, nu, signāli, kas liek mums sausīties un pastiprināties, kas īsti notiekās šajā pārējā no pedagoģisko augstskolu nodaļu beidzējiem uz skolā. Ja, cik daudz tad aiziet, kurā stadijā?
Nākamais jautājums jums, lūdzu. Ivars Ādamsons, pārstāv Kocēnu novada izglītības pārvaldi. Man satrauc mazliet šie te arī jūs slaids konkrētā gadījumā, kas saistās ar skolēnu noslodzi. Un man šķiet, ka ir ļoti būtiski sniegt ļoti precīzi šo informāciju, lai vecākiem būtu tomēr un sabiedrībai pieejami pareizi dati. Un ja mēs atgriežamies pie pirmās un trešās klasītas noslodzes, tad tur mēs redzējām datus, kad nedēļā ir paredzēts 20 stundas pagrinātā grupa. Ir paredzēta vēl mācīšanās mājās, nu mēs zinām, ka dzīvē, ja viņi mācās skolā tās stundiņas, tad viņiem mājās nav jāmācās, tā vismaz tiek nu, mēģināts darīt. Otrakārt, tās 20 stundiņas pagrinātai grupai sākuma skolā tomēr pagrinātā grupa 20 stundas nenotiek. Šī pagrinātā grupa tiek izmantota dalīti. Bērni mācās, bērni iet ārā atpūšās. Katrā ziņā šī pagrinātā grupa skolotāja organizē tā, lai būtu šis veselīgais dzīvesveids un tajā pašā laikā arī bērni iegūtu šo te nepieciešamo nu, apjomu, lai varētu izpildīt mājasdarbu. Tāpēc varbūt, ka ja mēs sabiedrībai dodam kādus datus, tad lai nešokētu vecākus, varbūt vajadzētu nu, precizēt, jo tomēr šo te stundu skaits nedēļā man vismaz sareiķinot sanāca apmēram 33 stundas. Paldies, mēs atgriežamies pie faktiem un kungs jau prasīja, bet nu faktiski tā ir nozares iekšējais jautājums, kas būtu jārīko. Mums ir vēl viens jautājums un pēc tam es pieņemšu vēl vienu jautājumu, vai ir pēdējais jautājums, kas jums, labi, tad divi jautājumi pēc jums un tad mēs beigsim. Es tā drīkst, jā. Man sauc Jānis Imanauska, es esmu arī trīs bērnu mamma, pārstāvu NVO vecāku par izglītību. Un liels paldies par ministra kunga uzrunu, kas sniedz tiešām lielisku pārskatu par to, kas notiek nozarē. Man ir tāds jautājums pēc PISA rezultātiem. Sanāca, kad Latvija ir ievērojami uzlabojusies samazinot pirmo līmeni, bet ārkārtīgi krīt piektais un sestais līmenis, tātad labāko skolēnu rezultāti. Un man ir jautājums, vai ir notikusi vai plānota analīze, kas ir tas iemesls, kāpēc notiek tāda vienādošanās? Kāpēc, teiksim, tieši labāko skolnieku līmenis krītās? Paldies! Es pieļauju, bet es nezinu, to varat apstiprināt, varbūt kolēģis Kangraukungs, es pieļauju, ka ir veikta, ir akadēmiska rakstura analīze, bet mēs noteikti pievērsīsimies tieši šiem faktiem, lai saprastu, kas tur pa lietu. Kā jūs saprotiet, tad jau brīdī, kad mēs, piemēram, parādījām skolātājiem šo bildi par tām atzīmēm, nu, tur, kur varēja redzēt, kur tie 8 balles un tālāk, tā korekcija bija, ka, nu, tāpat kā jūs no Kocēna kunga, pamēģināt pakoreģēt tos datus, sakot, 10. Gadā, mēs bijām 10. Ir bijis ļoti grūts tur kaut kādu pārbaudas darbu. Nu, tāpēc ir samazinājušies. Pēc tam mēs pielikām 11. Izrādās, ka, nu, varbūt pārbaudas darbu grūtums nav šeit no svara. Mēs tagad ķeramies tam visam tieši šajā brīdī klāt, lai saprastu patiešām. Vai mēs te runājam par kaut kādām viena gada īpatnībām, vai mēs runājam par tādu tiešām sistēmisku procesu, un tad, kas ir par iemeslu. Arī citos fórumos, piemēram, par reitingiem, kad gāja runa, arī bija līdzīgi signāli, ja, kad attiecībā uz izcilību tie rezultāti tā kā plok, ja, tīpaši uz dabas zinātnēm, tur bija tāds pavisam satraucošs signāli. Ka izskatās, ka ir kaut kāda kopēja tāda signalizēšana par to, ka izcilības virzienā rezultāts nu, krītās, es jums nevaru pateikt pašlaik diagnozi, mēs apzināmies to, un ministrijas ietvaros ķersimies klāt savākt to kompetenci, kas ir gan sektorā, gan pašā ministrijā, lai tiktu pie diagnozes. Bet es saku, varbūt akadēmiķi jau ir tikuši tālāk nekā mēs ministrijā. Es nezinu, tad Kangrau kungām var pamēģināt pajautāt. Un dati vienmēr ir statistiskie dati. Tas, kas ir būtiski, tā tendence, ko viņi parāda, jo tur, protams, nav absolūtā patiesība. Jūs jautājums. Kangrau, Latvijas universitāte. Reaģējot uz to, kas tikko tika teikts, tas ir ieplānots, nu, var teikt, ministrijas jā, pasūtījumā skatīties pēc šī jaunā PISA cikla, kas ir ar šiem labajiem, jā, kuri krītās. Un tie mērījumi, protams, ir precīzi un pareizi. Šobrīd tas tādā veidā no pētniekiem, kas fiksē situāciju, mēri nav darīts. Bet, ko mums saka mūsu skolotāji, nu, maģistranti un tam līdzīgi, tad laikam tiešām tā lielā enerģija, kas ir ielikta darbā, par ko arī ministrs teica, ir vairāk, šeit runa par 9. Klasi. Galvenokārt PISA 9. Klases skolēni ir likta pie turu, lai visi pabeigtu skolu, lai iegūtu pamatu izglītību
un tā tad enerģija ir veltīta no sliktajiem, ja? Un varbūt vienkārši izsakoties nav pieticis spēka tiem labajiem, ja? Tiem pievērst uzmanību, jo, kā jau arī ministra kungs teica, ja mēs pievēršam uzmanību katram, un lai katra šī puķīta ziedēt, tas ir ļoti dārgi. Bet es gribēju pa citu pateikt, par šiem datiem par skolotājiem, ko es arī aizvakar dzirdēju par tiem septiņiem, un es esmu kategoriski pret šādu datu izkliekšanu presē, jo, kā ministrs korekti teica, tie nav pārbaudīti dati. Jo šeit ir runa tiešām par to, bez definīcijas īstenībā, kas ir šis jaunais skolotājs, kas ar to silto diplomu uzsāk tajā gadā. Mums ļoti daudz tajā tūkstotī vai tūkstošos ir nepilna laika beidzēji, ja? Protams, tagad pilnais, nepilnais laiks ir, ka augstskolā saplūst kopā nosacīti vai tā, bet tomēr tie ir pamatā strādājoši un pamatā strādājoši skolotāji, kuri mācās par savu naudu, gan starp citu arī. Tā kā šeit ir nepieciešams tas, ko, kā man teica, tagad tikšot saskaitīs, sen to vajadzēja izdarīt, ja? Jo šeit ir vēl viena pretruna, to varētu darīt pašas augstskolas, kā zinām, augstskola likums tagad. Šās vasaras grozījumi nosaka, ka mums jāseko saviem beidzējiem, kur viņi strādā, tā skaitā skolotājiem. To mēs varētu darīt paši un labprāt darītu, un vienmēr esam interesējušies. Jautājums ir par to, lai mums būtu pieejama šī datubāze, jo šobrīd, es saprotu, būs otrādi. Mums prasīs mūsu beidzēja personas datus, nu, pilnīgi slepenā atmosfērā, jo viņas nedrīkst. Bet mēs varētu palūgt arī, varbūt, ministrijai to datubāzi, kura ir skolotāja datubāze. Un tad mēs salīdzinātu, un tad mums būtu kopīgi dati, jo viņi jau strādā. Un sakot par iepriekšējiem pētījumiem, ja, kas tika izdarīts šādas datubāzes salīdzinot. Un arī darba tirgus pētījums, ko labklājības ministrija veica. Tie parādīja ļoti augstu nodarbinātību skolotājiem, pašu augstāko. Otra bija ārsti, ja, lai arī ko pārstiem nedomāt sliktu, ka nezinu, kur viņi strādā un ārzemēs var būt. Ja. Bet šeit pabeiguši. Skaitļi bija, pats zemākais, ko varēja iegūt, bija 50%. Un faktiski vidēja bija 70-80%, ka tie, kas beiguši profesionālās skolotāja programmas, ja skolotāja grāda strādā izglītībā, strādā skolā. Tā kā šobrīd tos septiņus, ne procentus, bet beidzējus, jā, nu nevajag izkliegt, vajag pārbaudīt. Un arī universitāte ir mieri to darīt, un citas augstskolas, es domāju, bet tad mums jāsaprot, vai dati tiek aizsargāti tikai tad, kad mēs savus datus atdodam IKVD, NKVD, vai arī tad, kad jūs atdodat mums datus. Arī apsoloties, ka... Paldies, es atvainojos, mums ir neliela laika ierobežojumi. Tā problēma, manuprāt, un es nezinu, vai šis prasa atbildi, jo tā ir jūsu iekšējā diskusija. Es esmu sabiedrības cilvēks, un ja es redzu, ka divi eksperti savā starpā strīdās, es neticu nevienam, ne otram. Jā, bet nevajag teikt, ka to vajag izkliet presē, varbūt eksperti paši pat. Bet tas ir iekšējais nozares jautājums, ka tiešām to, ko ministru kungs teica par faktiem, ir jātiek galā. Tas nu ir jūsu iekšējā lieta. Un tagad pēdējais jautājums, bet pēdējais jautājums tikai šajā, es atvainojos, pēdējais jautājums bija, tur neņemiet lūdzu ļaunā. Jūs bijāt pirmā. Nu, varbūt tad jūs uzdodiet abi divi jautājumus vienu pēc otra, un tad mēs varēsim nobeigt šo sesiju. Paldies. Ai, Paiper Jūrmala. Man ir tikai viens jautājums. Mēs visi esam sapratuši, ka pārmaiņas ir nepieciešams. Vai ir izglītības un zinātnes ministrijā domāts par to, ka kāds mums palīdzēs, kāds mūs trenēs šīm pārmaiņām izglītībā? Vienu mirklīti. Un jūs uzdodiet savu jautājumu, tad vienā reizē varētu varbūt uz abiem. Paldies. Mans vārds ir Mārs Pūls no Anglijas, bijušais skolas direktors. Es biju gadu un tagad izglītības konsultants. Man ļoti interesē, kad mums notiekās maiņas. Ja tās maiņas notiekās, mums taču jāzina, kas ir tās mērķis izglītības sistēmā. Un tad es varētu justies, teiksim, ļoti labi, tad zinu, kāpēc mēs šeit esam un kādu lomu es tagad vadīšu. Un tāpēc tas jautājums ir, es vēl neesmu faktiski dzirdējis, kas ir tas mērķis. Vai tas mērķis ir, teiksim, lai veicināt piedzimtās spējas bērniem pēc sabiedriskās valsts un personīgās labi. Un ja tas tā ir, kas ir tā nākotne, ko mēs redzam to sabiedrību un to nākotni šeit valstī, lai mēs varam iet uz to pusi. Paldies. Paldies, šie ir pēdējie jautājumi šajā sesijā, tas nenozīmē, ka tie ir pēdējie jautājumi, protams. Kā jūs saprotiet, mērķis, vislabākais ir teikt, ka ir zināms konsensus par to, un zināms konsensus, kas nozīmē, ka cilvēki pielāgo savas interpretācijas. Es no sāka gala esmu uzstājis vai piedāvājis, un acīm redzot arī turpināšu to, ka būtu ļoti vērtīgi Latvijā, nezinu, uz vienas A4 lapas vai mazāk, izveidot nākotnes skolas hartu, kas arī raksturot Latvijas izglītības sistēmas smērķi un to, kas ir laba skola. Manā izpratnē, kā es ministrs tagad formulēšu, tas nozīmē,
ka es varu atļauties uzspiest šo visu, kā jūs saprotat visai sabiedrībai, tāpēc, ka tas nav pareizais ceļš sabiedrībai jāvienojas, ka izglītības mērķis ir katra bērna attīstībai un talantiem pielāgota laba skola ar pasaules līmeņa izglītību tajā. Savukārt atbildot uz jūsu jautājumu par to, vai būs palīdzība, saprotot, ka izmaiņas var būt vilinošas, bet reizē arī biedējošas un nevar īsti katreiz zināt kā, mēs no šī mācību gada 1. Septembra no ministrijas būtu ieinteresēti ar vairākiem desmitiem Latvijas skolu veidot partnerību, lai ieviestu savādāku mācīšanas visu, ja var tā teikt. Daļa būs radošās partnerības programma, tur jau mēs esam diezgan tālu tikuši ar kolēģiem no Lielbritānijas, kuru piedāvājums tieši tāds arī ir, ka ir pārdesmit skolas, kas īsteno radošās partnerības pieeja, proti īsteno radošumu visos mācību priekšmetos, un tas process ir tāds, ka gan skolotāji, gan ar skolu vadība ne tikai sākotnēji iegūst apmācību, bet arī sistemātiski saņem šī procesa rezultātā, nu, gaitā visu laiku atbalstu. Ja? Viņi zina, ka ir vietējais konsultantu, atbalstītāju, ekspertu kop, pie kuriem var griezties jebkurā dienas, nu, neiksim, ne nakts, bet nu, dienas laikā viņi sniegs atbalstu, atbrauks, palīdzēs ar metodoloģiju, padomiem, arī konkrētu jautājumu risināšanā. Tāds būtu tas mūsu modelis, ka būtu vairāki desmiti skolu, kuras īstenot atšķirīgu mācību no citām skolām. Viņas būs pašas piekritušas, ar vecākiem sarunājušas, ar skolēniem sarunājušas. Un tad būtu tāds atbalsta dienests. Mēs esam pat sameklējuši finansējumu avotus. Tik tālu jau esam tikuši, ka mums ir 4 avoti, no kā mēs varētu šo procesu finansēt. Un tad, nu, atsimrot, daļa būtu ar radošās partnerības, citi iespējams strādāt vairāk ar tā kā digitālajām metodēm, kā uzsvaru, bet būtu vairāki desmit Latvijā skolas dažādās vietās, kas īstenot šīs pārmaiņu procesu, un tad pārējie iegūtu tādu pamatu pieredzi, ko mēs pēc tam tad varētu piedāvāt visām skolām. Un šajā procesā atbalsts būs noteikti. Ja? Tam jau mēs pat esam sameklējuši, kā jums minēju, konkrēts finansējuma avots po pašas ministrijas, un arī ārpus ministrijas ietvaros, lai mēs varētu šo procesu nākošā mācību gadu laikā nofinansēt. Es atvainojos, ja jūsu jautājums līdz galam netika atbildēts, tā ir mana vaina, jo man ir jāpieturās laikam. Lūdzu, pateiksim paldies ministru kungam par šo uzstāšanos.